Pārpildīts autobuss ar armēņu ģimenēm, kurās viens otram līdzās sēž bērni un seniori, ir ceļā jau 4 dienas. Viņu mērķis – nokļūt Armēnijā. Tāds pats arī vēl teju 90 tūkstošiem etnisku armēņu, kas bēg no Kalnu Karabahas. Un viņu skaits pieauga ar katru stundu. Armēnijas un arī ANO ieskatā drīz šajā reģionā nebūs palicis vairs neviens. Reģionu pamatušie uzskata, šeit viņiem nav nākotnes. Jau kopš kara 2020. Gadā ir bijis gandrīz neiespējami tur dzīvot. Visi vecāki vēlas saviem bērniem cilvēcīgus apstākļus. Armēnija apsūdzējusi kaimiņu valstī represijās pret separātiskā reģiona populāciju, ko Baku noliedz, tomēr aizvien liedz piekļuvi starptautiskajiem novērotājiem, kas būtu spējīgi par to pārliecināties. Tāpēc rietumos spiediens pret Azerbaidžānu aug. Tikmēr Armēnija dara visu, lai bēgļus uzņemtu un apgādātu ar nepieciešamo. Reģistrācijas centros ir manāmi sastrēgumi, jo cilvēku plūsma ir nepieredzēti liela, tomēr valdība apgalvo, ka galā tiek. Tas ir tik acīmredzams visos – bērnos, vīriešos, sievietēs, vecāka gadagājuma cilvēkos. Viņu sejas izteiksmi vēstīja par piedzīvotajām grūtībām. Bet tāpat laikā arī par cerību. Viņi zina, kā atrodas vietā, kur var saņemt palīdzību. Palīdzības organizācijām nākas sniegt ne tikai humanitāru un psiholoģisku atbalstu, bet arī risināt vēl kādu problēmu – atrast to bērnu vecākus, kas konflikta dēļ no tiem tikuši nošķirti. Teju trešdaļu bēgļu ir bērni, un mūsu galvenās bažas ir par to, ka viņi tikuši nošķirti no ģimenes. Tāpēc mēs strādājam vispirms pie viņu psihosociālā atbalsta un arī ar varas iestādēm, lai nodrošinātu, ka ģimenes pēc iespējas ātrāk tiek izsakot un var atkal apvienoties. Vēsmas par iespējamu vardarbības uzliesmojumu reģionā, ko starptautiski atzīst kā daļu Azerbaidžānas, bet kontrolēja armēņu spēki, bija manāmas jau pērnā gada nogalē, kad Azerbaidžāna nobloķēja vienīgo sauzemes ceļu ar Armēniju. Līdz ar separātiskā reģiona līdera paziņojumu par pašpasludinātās republikas beigšanu pastāvēt un militāro spēku izformēšanu, tiek izbeigtas arī gadiem ilgās cīņas par tās neatkarību. Paula Markusa, Latvijas televīzija.